Latvijas bloksovāģi izlases nācija kausā iepriekšējo reizi startēja 2013. Gadā Itālijā. Pēdējos divus gadus Latvijas komanda šajās valsts sacensībās nepiedalījās, jo pasaules čempionātā regulāri nestartēja neviens pašmāju pilots. Atgriešanos nācija kausā ierosināja motoklubu X-Cross vadītājs Ritvars Stāmers. Es skatījos un pētīju un sapratu, ka šis sastāvs, kas šobrīd ir, ir labākais, kas var būt Latvijā. Un runāju ar viņiem tieši personīgi, vai viņi būtu gatavi, viņi teica, jā, kad laižam. Latvijas izlases šajās sacensībās būs pārstāvēta ar trim ekipāžām. Vienā no tām brauks Kaspars Stupels kopā ar pilotu Jāni Daideru. Viņi kopā trenējas jau vairākas nedēļas un piedalījušies piecās sacensībās. Stupels vien pirms mēneša izveseļojās no smagas ceļgala traumas, kas viņam liedz šo sezonu startēt pasaules čempionātā. Pēdējās sacensības, ko esmu braucis un treniņos, es vairāk nejūtu un man nekāda diskomforta nav. Nu, tas uz doto brīdi, ja runa iet pa nācijām, tad tas nebūs nekādā ziņā man attaisnojums, kad dēļ kājas es neesmu gatavs vai fiziski vai vēl dēļ kā. Vēl vienā ekipāžā kopā brauks pieredzējušais pilots Māris Rupeiks ar 2009. Gada pasaules čempionu Kasparu Liepiņu. Viņš šogad triumfēja Latvijas čempionātā. Trešajā Latvijas ekipāžā startēs pilots Modris Šteller, lietuviešu kantētāji Konstantīnu Belecki. Tā kā Lauris Daiders nācija kausā kopā ar Benu Adriansenu pārstāvēs Beļģijas izlases latviešu vidū līdzvērtīgi braucējā atrast neizdevās, jo labākie sportisti ir traumēti. Tieši tāpēc Štēles ekipāžā brauks lietuviets Belecks, kurš kopā ar Modri startē arī Latvijas čempionātā.